Re, viss ēters ir te! Iedomājieties situāciju, ir karsta vasaras nakts, jūs mierīgi guļat, ir atgāts lokas, un tad pēkšņi jūs pie savas mājas izdzirdat aptuveni šādu skaņu. Viena no Rīgas maģistrālajām ielām, kurās vakaros, kad satiksme mazinājusies, iespējams pabraukt pat ātrāk nekā atļauj satiksmes noteikumi, ir Krišāņa Valdemāra iela. Un dažs labs motociklists to arī izmanto. Pamatīgi uzgāzējot un ar savu braucamrīka radīto troksni, neļaujot gulēt simtiem vai pat tūkstošiem cilvēku, kuri dzīvo šajā ielā. Griežos kārtējo reizi pie 4. Studijas pēc palīdzības. Griezos policijā, man ar lielu vienaldzību atbildēja, ka motociklists braucot pa visu Latviju. Un problēma ir tur, ka šeit pa Valdemāra ielu vakarpusēs līdz pulkstens pusdivpadsmitajam brauc motociklists, kurus es uzskatu, nu cilvēkiem kaut kas nav īsti, vai mazvērtības komplekss, vai kā, ka viņi ar tādu troksni, ar rēkoņu, un vienkārši mostos no miega. Vecam cilvēkam nebūtu nekāda traģēdija, bet tad citi cilvēki arī dzīvo šeit, varbūt mazi bērni. Vērsāmies pie likumsargiem ar jautājumu, kāpēc viņi uz kundzes sūdzību reaģējuši ar tādu vienaldzību. Izrādās, ka policijai pašai nav iespēja cīnīties ar šādiem ielu huligāniem. Šobrīd skaņas pārbaude notiek, ja ir nepieciešams tikai veicot tehnisku apskati. Uz ielas šādas pārbaudes policija neveic. Mums nav ne likumdošanas, ne sodu, ne arī citu ietekmēšanas līdzekļu izņemot. Tad, kad mēs kopā ar CSDD veicam tehniskā stāvokļa pārbaudes uz ielas, tad ir iespējams konstatēt, vai attiecīgajam motociklam nav pārbūvēta izplūdes sistēma, kas rada šo troksni. Latvijā pirmais profesionālais triku motobraucējs un šī sporta veida aizsācējs nevien Latvijā, bet arī Baltkrievijā un Ukrainā Jānis Rozītis uzskata, ka apzināta liekā trokšņa radīšana, īpaši pilsētu ielās un naktīs, braucējiem godu nedara. Tas tāds interesants jautājums, vai tā ir, vai tik tiešām kāds speciāli tur gāzē, lai kādam traucētu, varbūt tur uzgāzē, lai kāds pabrauc malā, teiksim, tie skaļie izpūtēji, jo, nu, viņi, protams, ka ļoti atbalsojās starp mājām un uz ielām, un tas ir ļoti dzirdams un sevišķi jau naktī un pie vaļēja loga, jā, un tur, ja mazi bērns ir tikko aizmidzis un viņš slikti guļ un viņš no tā pamostās, protams, ka visiem ir liela škrobe. Bet nu, atkal, ja tu to motis brauc, kuram ir izpūtējis paskaļš, jā, un tu jau uz nakti viņu nu, tur nestūķies ciet, tur ar kaut ko tu izpūtēji, nu viņš kāds ir tāds ir, nu tev caur tā pilsētā ir jāizbrauc. Protams, tur atsevišķi gāzēt, tur kaut ko speciāli, tur kaut kā izrādīties, tas ir muļķīgi un liek. Mototriku meistara ieskatā motocikliem pat ir vēlams būt skaļiem, jo šādi tie signalizē par savu pārvietošanos. Ja motocikla dzinējs strādātu pusi, tas varētu apdraudēt gan paša braucēja, gan kāda neapzinīgāka gājēja dzīvību, ja viņš pēkšņi sadomā skriet pāri ielai tam neatļautā vietā. Argots Pakalns, Andris Priedītis, 4. Studija.